Šogad pirmo reizi mūsu lielajam pulkam ir pievienojusies biedrība autisma atbalsta punkts Rēzeknē. Tā ir dibināta 2012. Gadā, to vada Edgars Šilins un Sandra Bičkova Šilina. Pašlaik tā sastāvā ir 32 ģimenes. Biedrība ir kļūkusi atpazīstama visā Latvijā, jo uz jaunatvērto klasi brauc bērni no Ludzas, Viļānē, Kārsavas, Daugavpils, Madonas un pat Rīgas. Biedrības autisma atbalsta punkts Rēzeknē radošās apvienības seši mazi bundzinieki, dalībnieki jums rādīs muzikāli teatralizēt uzvedumu Vecīša cimdiņš. Režisors Andris Ušpelis, muzikālais pavadījums Iveta Kepule. Thank you.
Es vilks, lai vienmēr izsīvuļi. Es vilks. Es lācis. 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 Lācis.